Mari glābšanas ir īstu. Tādēļ, ka mūsu glābšana ir reāla. Un tas nav tikai nosaukums. Tā ir īstenība. Un nāks viena diena, kad tu to redzēsi. Kad tu redzēsi šo īstenību. Cik dzīvs ir tavs Dievs. Un tad tu redzēsi, ka viņš katru dienu bija ar tevi. Ik katru dienu viņa godība bija ar tevi. Un tu to nezināji. Tu viņu biji apvainojis. Bet viņš tev vienalga bija piedevis. Jo viņš vēlas tevi glābt. Viņš vēlas tevi izvest patiesībā. Lai tu priecātos visā patiesībā. Lai tava sirds būtu pa īstam priecīga. Ziniet, katru dienu, kad mēs atveram acis, mums jābūt priekam, ka mans Dievs ir dzīvs un es esmu dzīvs. Es spēju priecāties viņa priekšā. Bet mēs atveram acis un domājam, atkal jāiet uz darbu. Labāk tad uz darbu nekā kaut kur citur. Amen. Labāk tad vesels un iet uz darbu nekā kaut kur citur. Priecājies, ka tu spēj kustēties un strādāt. Pieņem lēmumu savā dzīvē. Es nebūšu slims. Es varu kustēties un strādāt. Uzslava Dievam par šo rītu, ka es spēju piecelties un iet. Tas nozīmē, ka esmu dzīvs. Tas nozīmē, ka man ir dota žēlastība. Amen. Slava Jēzus. Slava Jēzus. Priecāties katru dienu. Būt priecīgam. Esi priecīga Ciānes meita un dziedi viņu. Izraēle. Priecājies no visas savas sirds. Jeruzalemes meita. Halleluja. Mēs ticam, ka mēs priecāsimies. Un līksmosim Dieva priekšā. Iedomājies. Es vienmēr saku šo līdzību. Vai kad tu ej pēc sevi un esi atradis kādu miljonu un tu aizēji mājās pie savas ģimenes un tagad tu saki, ko nu mēs pirksim? Un visi ģimene priecājas un dzied. Un sākas mums jauna dzīve. Jo mums ir viss. Cik vēl vairāk, kad tu esi izrauts no nāves, kur tev vairs nav jāiet uz to šausmīgo vietu, uz mūžīgo elli un pazušanu. Tu esi piecēlies un zini, ka Dievs ir tavā pusē. Un tu zini, ka tev pieder mūžīgā dzīvība. Zini, kā tev tur jāpriecājas. Ar nekādiem miljoniem tu nespēji to nopirkt. Ne ar ko tu nevari to nopirkt. Dievs tev vienkārši to dāvājis. Un priecājies. Un turi to. Slava Jēzus, kas ir Dēlmelača. Ka Dievs mūs ir atradis. Nevis mēs viņu. Bet viņš mūs. Bībelē saka, ka neviens nevar nākt pie viņa, ko Tēvs nav aicinājis. Tev ir dota liela privilēģija. Debesu Tēvs tev ir aicinājis. Viņš tev ir izvēlējies. Un tu esi viņa. Tev katru dienu jāpasakās Dievam. Tev to jāapdomā Dievam naktī. Jo tādas lietas tu nevari ne nopirkt, ne atrast nekur. Tādēļ, ka tas nāk no viņa žēlastības. Tas nāk no debes. Un viņš tev ir devis lielu privilēģiju, lai tu nāktu viņa valstībā. Un šodien tu esi šeit. Un tas nozīmē, ka Dievs tev ir devis aicinājumu. Neviens nevar nākt pie viņa. Kaut vai tu esi kristietis. Bet šodien tu esi izdzirdējis viņa aicinājumu. Un tu esi šodien šeit. Svētīgs tas cilvēks,
kurš prot saklausīt Kristus aicinājumu. Svētīgs tas cilvēks. Tas nav tāpat, es aiziešu uz draudzi. Nav tā, nekas nenotiek. Ja tevi Dievs neaicina, tu nekad nevarēsi šeit atnākt. Tev tas liksies tāda dumjība. Bet, kad Dievs pieskarsies tavai sirdī, tev tas kļūs dārgs. Tādēļ, ka tu esi ienācis Kristus ģimenē. Tādēļ, ka viņš tevi ir izvēlējies sev. Jo viņam ir mērķis tavā dzīvē. Un tu to esi sadzirdējis. Un esi atnācis. Neviens nevar nākt pie viņa, ko Tēvs nav aicinājis. Esi tajā uzmanīgs un nepalaid to garām. Nepalaid to garām. Jo Bībele saka, lai tu tuvojies viņam, un tad viņš tuvosies tev. Un ja tu netuvosies viņam, viņš tev nekad netuvosies. Un tā nav viņa vaina. Tā ir mūsu vaina. Jo viņš vispirms gaida no mums to. Jēkaba vēstulēs ir teikts. Nāks viena diena, kad tev vairs tas nebūs atrodams. Un žēlastība būs aizvērta. Bet tev vienalga būs jāstāv Dieva priekšā. Un kad nebūs vairs žēlastības, tad ir zaudējums. Viņš teica, meklējiet, kamēr esmu atrodams. Bet kā tad meklēt viņu? Būt pareizā vietā, tur, kur viņu slavē un godā. Tas nozīmē, ka tu šodien nāci viņu meklēt. Un viņš nekad neatstās nevienu tukšā. Bet tad, kad man tajā vietā ir kaut kādas citas lietas, tad es Dievu nemeklēju. Tad es meklēju kādu izdevību. Bet Dievu tu nevari apmānīt. Dievu nevar apmānīt. Mēs bieži meklējam Dievu, kad mums ir grūti. Bet Dievs vēlas būt ar tevi katru dienu. Gan grūtā brīdī, gan vieglajā. Viņš ir tas Dievs, kurš vada tevi. Viņš vēlas katru dienu dzīvot ar tevi. Vienu dienu tu teici, Dievs, es atdedu savu dzīvi tev. Ja tu esi atdevis, tā tad atdevis. Bet ja tu neesi atdevis, tad tev nav atpircēju. Tad tu pats dabūsi atbildēt. Bet, kad tu esi savu dzīvi atdevis, tev vairs nav nekādas atbildības. Tev atbildība ir Jēzus. Un tas ir svarīgi. Ziniet, cilvēkam ir jābūt tādam gaidīšanas laikam. Ziniet, kad mēs ejam lūgt, tad arī mēs gaidām atbildi. Bet ja es esmu lūdzis, un pēc tam par to runāju, tad es to visu esmu izārdījis, par ko es lūdzu, jo es tam nenoticēju. Cilvēki bieži saka, es jau 2 reizes lūdzu par to, nekas nenotiek. Mēģināšu vēl 3. nedēļu. Nemaz nemēģini, tu jau visu esi izārdījis. Tu jau nenoticēji. Jēzus bija teicis, lūdziet un jūs dabūsiet. Lūdziet un dabūsiet. Tur nav citu variantu. Nav citu variantu. Jo to bija teicis Jēzus. Lūdziet un taps dots. Vienkārši tu lūdzi no Dieva. Tad sēdi un gaidi. Sēdi un gaidi.
Bet ko bieži darām mēs? Mēs negaidām, bet raugāmies uz apstākļiem. Nekas nemainās. Jēzus laikam nemaz nav tik reāls. Citiem vārdiem sakot ar savām domām. Bet Jēzus teica, lūdziet un taps dots. Gaidīt. Gaidi. Esi uzticams. Ja nebūs šodien, būs rītdien. Es nevaru noteikt Dievam laiku. Dievs nosaka laiku. Viņš ir tas, kurš nosaka laiku. Bet tev jāpaliek uzticamam. Jālūdz un jāgaida. Ziniet, cilvēkiem ir uztraukumi, visādi notikumi, un viņš iet pāri visām robežām. Viņš uztraucas un neko vairs neievēro. Bet tas, kurš tic, tas vienmēr uzticās Dievam. Paskatieties, kas notika, kad Jēzus tika sists krustā, kad viņš jau nomira. Lūkas evaņģēlijs. Viņš ir 23. nodaļa. Kad viņu piesita krustā un tad viņu noņēma. 54. Un tā bija sataisama diena un sabats jau sākas. Un sievas, kas ar viņu bija nākušas no Galileja, arī gāja līdzi un apskatīja kapu un kā viņa miesas tapa noliktas. Un atpakaļ griezušas tās sataisīja smaržīgas svaidāmas zāles un sabata tās pavadīja klusu pēc bauslības. Viņi nepalika pie tā kapa. Kaut vai viņi stiepri viņu mīlēja. Bet viņi gāja mājās un gaidīja nākamo dienu. Viņi gaidīja klusumā un paklausībā. Tā kā sabats to nosaka. Viņi neko nemainīja. Viņi zināja, ka tā situācija vienalga būs. Tā vienalga būs nākamajā dienā. Tā nezūd, tā situācija nepazūd. Tā vienalga atnāk. Jo tu tici tam. Un tie gaidīja. Tad, kad tu lūdz un tu gaidi, tas atnāk, kad tu tici. Jo tu gaidi. Kad mēs gaidām no Dieva. Ziniet, kas notiek? Ienaidnieks sākt nervozēt. Kad tu esi klusumā un gaidīšanā, ienaidnieks nervozē. Jo zina, ka kaut kas tūlīt notiks un viņam būs liels problēmas. Bet tad, kad tu lūdzi un viņš tevi uzmāc šaubas un viņš nebaidās no tevis. Jo viņš jau zina, viņš ir izārdījis un tas neienāks tavā dzīvē. Bet, kad tu esi gaidīšanas laikā, nekad nekur nesteidzies. Gaidi atbildi no Dieva. Ja tu to esi nolicis Dieva priekšā, esi tas, kurš gaida. Jo tur būs tava uzvara. Tur būs tava uzvara. Jo vienu dienu tas ienāks tavā dzīvē. Jo tu lūdzi no Dieva. Cilvēks tev var apmānīt. Bet Dievs nekad to nedarīs. Viņš to nekad nedarīs. Un Sātans to zina.
Un viņš nevēlas tevi ielaist. Viņš tajā pašā dienā vēlas to visu izārdīt, ko tu biji lūdzis. To pašu dienu viņš tavas domas vēlas izmainīt. Un vēlas tevi ievest neusticībā. Kā tu domā, kā viņš piemānīja Ādamu un Ievu? Ziniet, ko viņš teica? Vai tiešām tā Dievs bija teicis? Ķipat Dievs tevi var apmānīt. Viņš tev nedod tieši to, kas tev ir vajadzīgs. Un viņš visu izārtīja. Un ienesa ko? Lāstu pār zemi. Līdz šai dienai ir lāsts pār zemi. Visa zeme ir nolādēta. Un viņš vēlas turēt šajā lāstā cilvēku. Lai cilvēks staigātu zem tā lāsta. Un ziniet, pats interesantākais, ka cilvēkiem tas patīk. Cilvēkiem tas patīk. Staigāt sāpēs, neveiksmēs. Un ar to pat lepojas. Man atkal tas neizdevās. Visa mana dzīve iet. Tas ir lāsts. Visa zeme ir nolādēta. Bet tik vien tad, kad ienāk Kristus tavā dzīvē, viņš to visu aptur. Viņš aptur to lāstu, lai tas neskartu tevi. Bet ja tev nav Kristus, tu nekur neizspruksi. Un nāk ienaidnieks un saka, redzi, 2 nedēļas un nekas nenotiek. Un tu kādu satiec un saka, es jau 2 nedēļas lūdzu, es vairs nelūkšu. Un viss. Bet ja tu gaidi, tad Sātans sāk uztraukties. Drīz viņš tavā dzīvē nespēs valdīt. Jo tu jau sāc iziet no lāsta. Tu jau sāc izkāpt no tā. Ziniet, Jāņa 17. nodaļa. Jēzus lūdz par mums. Viņš saka, es aiziešu no šīs pasaules. Bet viņi paliek uz šīs pasaules. Es nelūdzu, lai tu viņus paņem prom no šīs zemes. Bet lai tu viņus šeit pasargātu. Viņi šeit ir uz pasaules. Bet viņi nepieder šai zemē. Ja tu esi ar Kristu, tu nepiederi šai pasaulē. Tu esi debesu valstības pilsonis. Un tev ir jāvērš savu skatu nevis uz zemes lietām. Zemes lietās te ir visas saliktas lamatas. Bet ja tu vērsies savu skatu uz debesu lietām, tad tu staigāsi tajā valstībā. Tu staigāsi tajā valstībā. Ziniet, ir pārdabiskas lietas, kas mums ir redzamas. Bet tās ir īstas. Jo ir garīga pasaule, ko mēs neredzam. Ebrejiem 11. nodaļa saka, lai mēs ticam tām lietām, kurās neredzam. Kādas tad ir tās lietas, ko neredzam? Tas, kas šeit ir rakstīts viņa vārdā. Tās ir tās neredzamās lietas. Ko tad šeit saka apsolījums? Pieņemsim, slimajam saka, Jēzus brūcēs, tu esi dziedināts. Un tu to neredzi. Un tu nāc Dievu priekšā un saki, Dievs, es to pieņemu savā dzīvē, ka tavās brūcēs esmu dziedināts. Un viss. Un nu nāk ienaidnieks. Vai tiešām tu esi pa īstam dziedināts? Vai tu tici tam? Palūko, tu joprojām esi slims.
versija. Un nu tagad kāda ir tava versija? Vai tu putarģus apudoso tu nadikasa? Vai tu pastāvēsi uz to, ko tu neredzi? Putarģus apudoso Vai tu Jēzus pastāvēsi apsolīja? uz to, ko Jēzus bija apsolījis? Putarģus apudoso Jēzus vikerģaku Vai tu trušo? pastāvēsi uz to, ko Jēzus ir izdarījis pie krusta? Te tu penesa, ahade. Un tu teiksi, jā, Dievs, es palikšu. Tiāla ienaidniekus. Un nāk ienaidnieks Penelā neģēvoču pārbaudintu kārstus. un saka, nu aizej vēlreiz pārbaudies pie ārsta. Tu jāsa. Un tu ej, Tinisona notikandija. un nekas nav noticis. Tie ienaidniekus man ne, Un samepeņu. ienaidnieks saka, nu ko es tev biju teicis? Ja tu kanāni dēles kulau, Bet ja tev nav Dieva vārda, jau tu tapu hāla. viņš tev apmānīs. Aģinesa tu esi rakstēta, tu ka čepenes. Bet zini, kas tur ir rakstīts? Sobais māras las Kas tev kulau. jāsaka Sātanam, lai tu viņam aizsistu muti? Bībeļa penela. Bībele saka, Mans taisnais no ticības dzīvos. Nenādi kāpu apstākļi. es neraugos uz apstākļiem, Nedi kāpu dzīdu dēles kulau. bet es raugos uz dzīvo Dieva Poskil me vārdu. elpinā mangas iespēja. Kamēr es elpoju, man ir dota iespēja. Poskil me sun dzīdu mangas iespēja. Kamēr es esmu dzīvs, man ir Tie iespēja čaupu dēles kulau. palikt Dieva vārdā Ti žakirau. un gaidīt. Vienkārši žakirau. Vienkārši gaidīt. Togis Jēzus gi jau pre. Kad Dievs uzgāja debesīs, Ti jau peņā apostoļengi jakke. un viņš apostoliem teica tā, Naģa nauri Jeruzalema. neizejiet no Jeruzālemes, Poskil nazalena zor. kamēr nedabūsiet spēku. Do nozīmi žakiren. Tas nozīmē gaidiet, Žakiren. gaidiet. Tu menge jāla zor. Jums būs spēks. Žakiren. Gaidiet. Tu mezalena zor. Jūs dabūsiet Ti spēku. togi tu me vaštūna kēren varena lieti. Un tad jūs spēsiet darīt lielas un varenas lietas. Žakiren. Gaidiet. Ti me poras sifeņu jo jamku dēl. Un mēs uzreiz, kad tikko atnācām pie Dieva, Me pat neinteresi nesame. mēs pat, Sodo sida savu glābšana. Sime vašti jau glābtu. mēs pat nepainteresējamies, kā tas ir, lai es kļūtu glābts. Može kamas ja čas mācitai. Mēs jau vēlamies kļūt par Očo ni mācītāju. mana ģina sosida savu glābšana. Vēl pat nezinām, ko nozīmē glābšana. Ni mana jāsapa šeku savu špaltina pubuķa savu skaidrini. Man sododa savu Tu sevi. pat nepienāc pie kāda brāļa un nepajautā paskaidrojumu, kas tas vispār tāds ir. Bet man jāla pašeti nevis pu skaidrini, bet kamel doles iemācina. Bet cilvēks pienāk un nevis pajautā, bet vēlas to citu iemācīt. Ti nāni nu žakir be. Un nav tās Nāni gaidīšanas. nu žakir be. Nav šīs Bet gaidīšanas. togis tu žakir esi. Bet, kad tu gaidi, Dēl dēla tu ka zor. Dievs dod tev spēku. Apostoļu darbi peršu nodaļu. Apustuļu darbi 1. nodaļa. Peršu nodaļu. Startu pantiņā. 4. pants. Un to sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja, neiziet no Jeruzalemes, bet gaidiet tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Čakiren no apsolis. Doso tu šuņģan Jēzus. Gaidiet šo apsolījumu, ko tu dzirdēji no Jēzus. Doso tu šuņģan Ko žakir. tu dzirdēji, gaidi. Žakir doso tu ke penle evaņģēlija. Gaidi, ko tev Sorakir de evaņģēlija. ko Žakir. runāja evaņģēlijā. Gaidi. Ti tu žakir be, tut na čūla, ti Un viļines. tava gaidīšana tevi neliks Jā, vilties. tu kas esi tā situācija. Ja tev ir Ti kaut tu kāda man vien situācija un tu lūdzi Žaki. Dievu, gaidi. Žakir jau jāla. Gaidi, viņš Jau nāk. jāla. Dēls ir uzticam un ti taisnu. Viņš nāks, jo Dievs ir uzticams un taisns. Jau atbildini. Viņš atbild. Bet ja nesosie apstākļi man straha kirna. Bet, ziniet, apstākļi mūs biedē. Apstākļi straha kirna. Apstākļi mūs Meni biedē. parādos, es laikam koberškidis, es da covidino. Es atceros, ka tas bija pagājušajā gadā, vai kad tie bija ieviltāji tie Covid laiki. Jau gi tā kā covidus. Jogitē bija Covid. Sotā meni jūtinā mana baigi. Kaut kāds es arī jūtu, sāku justies nelabi. Abe normālu sāru. Bet it kā viss normāli. Liju mēreģu mauri. Mangani covidu zāra ham. Un paņēmu, pārbaudīju, atkal man arī bija Covid. Ja čia manga hin. Man jau uzreiz kļuva slikti. Sāra laikis es normāli. Visu laiku bija normāli. Paskina pu baudu. Kamēr nepārbaudīju to testu. Donis so. Bet tas arī vēl Kana nekas. nav kuru fina nāfs, jo nā. Un nekas domāja, nu viss vairs nav man Rakira nekas. pu telefonu. Un runāja caur Ti telefonu. penā manga
dosta donas es īstu lepārbaudin tu tīsta, kad ik tu ni mana maņinas. Un saka, pārbaud, tur pavisam tas nebija īstas tests. Un atkal paņēma otrais un pārbaudīja. Atkal rāda, ka ir, un man uzreiz kļuva pavisam slikti. Kāpēc? Tādēļ, ka es atkal raudzījos uz apstākļiem. Es redzēju, ka man ir Covid. Un Sātans visus šos Dieva apsolījumus ar to lietu apklāj visu. Bet kur ir bailes un šaubas, tu neko nespēji panākt. Tev ir visu to jāapstādina savā dzīvē. Atcerieties to gadījumu, kad Pēteris bija laivā. Vai Pēter atceries, kad bija laivā? Jēzus jāla par pāņi. Un Jēzus nāca pa ūdeni. Un Pēteris saka Jēzum, liec man arī nākt pie tevis. Un Jēzus saka, nāc. Un Pēteris izlika vienu kāju un izkāpa un stāv uz ūdens virsmas un sāk iet. Un pagrieza savu galvu pret to lielo vilni. Un kad ieraudzīja šo vilni, un sāka slīgt. Kādēļ? Tādēļ, ka viņš novērsa savu skatu no dzīvības uz nāvi. Tas kļuva viņam lielāks nekā Jēzus. Un ja kaut kas paliek lielāks nekā Jēzus, tas to paņems. Tas tevi paņems. Bībele saka, esiet stipri sava kunga un viņa varenajā spēkā. Lai tu būtu stiprs Dievam. Nasteidzi nestot nekai. Un nekur nesteigties, bet gaidīt. Gaidīšana, tas nozīmē ticēt. Tu stiprini savu ticību. Tu stiprini savu ticību. Tas nenozīmē iekrist citā grāvī, sēdēt un neko vairs nedarīt un gaidīt. Nē. Tā ir savādāka gaidīšana. Tu gaidi no Dieva svaidījumu spēku. Bet visā tajā tu paliec uzticams. Tu gaidi. Nekrīti citā grāvī, es tev izskaidrošu. Tu gaidi. Un pienāk kāds līderis pie tevis un saka, man ir vajadzīga tava palīdzība lūkšanā. Un tu saki, es gaidu no Dieva. Bet tev jau atbilde ir atnākusi. Ej lūkšanā un tu kaut ko saņemsi. Un cilvēku atkal apmāna uz to lietu. Es neesmu gatavs. Bet reku ir tā diena, kas tevi gaida. Un tu palaidi to garām. Pagāja kāds laiks. Tu vēl joprojām gaidi. Atkal pienāk kāds. Saka, nāc, man ir vajadzīga tava palīdzība sludināt vai kaut ko darīt. Tu saki, nē, neesmu gatavs, es gaidu. Bet Dievs vēlējies dot tev tieši tajā laikā. Un cilvēks pats no tā atsakās un gaida. Un tik gaida. Un to iespēju palaiž garām. Bet kad tad viņš saņems? Kad kļūst pavisam vecs? Nē, gaidīt svaidījumu. Un noķert to pareizo vilni. Dievam nepatīk neticība. Ebrejiem ir rakstīts. Kas nāk pie Dieva, tiem nākas ticēt, ka viņš ir. Dievam patīk ticība. Savādāk tu nevari izpatikt Dievam. Es esmu pavisam godīgs un tik godīgs. Kāpēc tu negāji šodien uz baznīcu? Es nevarēju, es esmu ļoti godīgs. Tu pavisam nepatīc Dievam, tāpēc, ka tu netici. Atcerieties lūkšanu, kad farizejs lūdza un grēcinieks. Un farizejs lūdz. Labi, ka es neesmu tāds kā viņš. Es tev dodu savu 10. tiesu, es tevi lūdzu. Esmu pavisam kārtīgs un godīgs.
Viņš pats sevi bija jau attaisnojis, pat Dievam neļāva viņu attaisnot. Bet tur bija rakstīts tas otrais teica. Viņš pat nevarēja pacelt savas acis uz augšu, jo viņam bija kauns Dieva priekšā. Viņš ļāva, lai Dievs viņu taisno. Viņš teica, piedod man. Esmu grēcinieks. Un to Dievs jau bija taisnojis. Un cilvēks ieiet tajā ticībā tik dziļi, ka tās svētās lietas viņam parasti tas top. Un tūlīt dievkalpojums, bez 5, uzreiz mašīnā iekšā un uz dievkalpojumu atnācis, es uzspēju. Un tāds pats arī aizgājis, neko nesapratis, kas noticis. Bībele saka, miesa nevar saņemt to, kas nāk no gara. Tev ir jāsagatavojas. Kādēļ, kad tu ej uz kādām dzīrēm? Tu neieskrien tur pēdējās 5 minūtes. Tu pie spoguļa esi vismaz kādas 2 stundas. Vai šī žakete man pas? Vai tas man piestāv? Tu gatavojies. Bet tur, kur nāk Jēzus, tur pēdējās minūtes, tu nāc, ķeksis ir, es atzīmējos, es viss kārtība. Nē, bet tā ir tā diena, kad Dievs tev vēlējies ielikt tavā sirdī kaut ko. Tava gaidīšana. Būs svētdiena. Un es tur saņemšu atbildi no Dieva. Šī svētdiena būs priekš maniem īpaša. Un es gatavošu savu sirdi, lai nekas nepatraucētu mani, lai nekas mani neiztraucē, lai ļaunums neienāk manā sirdī. Jo Dievam nepatīk lūkoties uz ļaunu sirdi. Ja tu atnāc tāds, Dievs, man ir vajadzīgs no tevis. Un Dievs tevi tukšā neatstās. Dievam nepatīk tādi, kuri viņam netic. Sauls, ķēniņš. Viņš nepaklausīja Dieva vārdam. Bet viņš darīja to, kas bija darāms. Un Dievs viņu atmeta. Dievs viņu atmeta. Jo viņam nav vajadzīgi tādi ķēniņi, kas dara savas domas. Viņam nav vajadzīgi tādi kalpi, kas rīkojas, kā viņi vēlas. Viņam ir vajadzīgi kalpi, kas jautā padomu viņam. Un viens no tiem bija Dāvids. Dāvids bija pēc viņa sirds. Dāvids bija gaidībās. Kad tajā laikā, kad Sauls nevarēja pagaidīt pat pāris stundas. Dāvids bija gaidījis ilgus gadus, kamēr viņš kļūst par ķēniņu. Kaut gan viņu jau svaidīja par ķēniņu, kad viņš bija pavisam jauns. Bet viņš gaidīja to dienu. Viņš uzticējās Dievam. Apstākļi rādīja visu pretējo. To, ko šis ķēniņš bija izcietis, neviens laikam ķēniņš nebija izcietis. Sauls neko citu nemeklē, kā viņu nogalināt. Alās un mežos viņš dzīvoja. Svaidītais ķēniņš. Mūs, kad svaida, tad mēs vēlamies uzreiz būt nezinu kas. Bet Dāvids gāja cauri tādām lietām, ko nemaz tu nespēji iedomāties. Kad tu lasi par viņa dzīvi un tu domā, kas tas par ķēniņu. Vienā vietā viņš bija iegājis tur, kur filistieši viņu jau gandrīz vai nogalina. Un ziniet, ko viņš darīja?
Viņš notēloja muļķīti. Tādu muļķi, kā pilnīgi tur sieklas viņam gāja pa muti. Un tas cits ķēnijs saka, kas tas par ķēniju, ko mēs ar viņu darīsim? Lai saņemtu no Dieva to, kas tev piešķirts, tev ir jāgaida, jāiziet cauri pārbaudījumiem. Nevis tā lokalieti, bet pārelieti. Jāiziet cauri nevis tādām vieglām lietām, bet diezgan smagām. Un kad Dievs viņu ielika par ķēniņu, Dāvids nekad viņu nebija pievīlis. Viņš palika uzticams. Un Dievs teica, visi tavi pēcnācēji būs svētīti. Dievs teica, visi tavi pēcnācēji būs svētīti. Salamans bija tāds, kāds nebija neviens pasaulē. Kaut gan viņš bija sagrēkojis. Viņam bija 1000 sievas. Tās sievas bija aizvedušas viņu līdz elgdievībai. Viņam piedzimā dēls, kļuva par ķēniņu. Citiem vārdiem riebeklis. Bet Dievs vienalga viņu bija svētījis. Tam piedzimā vēl ļaunāks dēls. Bet arī Dievs viņu tomēr sargāja. Kāpēc? Tādēļ, ka bija viens, kas turēja ticību. Un Dievs teica, un bija apsolījis, ka viņa pēcnācēji būs svētīti. Ja šodien tu būsi tas, kurš gaida Jēzu, tavi pēcnācēji būs svētīti. Tāds ir Dieva raksturs. Vienkārši gaidīt uz Dieva kustību. Un tajā pašā brīdī būt uzticamam. Jā, būs spiediens. Bet svētīgs ir tas, kurš pastāv un uzvaras. Saulus našķiet za žakireli, jo pie Jana kalpošana, jo būtu neko nesnakandi. Sauls nevarēja sagaidīt, viņš iekļuva kalpošanā un vairs nevarēja sagaidīt. Un kalpoja un kļuva varens. Un Dievs teica, pietiek. Pietiek. Viņš neko negribēja gaidīt. Bet Dievs izvēlējās citu. To, kas viņam bija paklausīgs. Gaidīt, tas nozīmē ticēt. Tu tici. Kaut vai dzīva visi kāla, ne tu nasani sodaso krutu. Kaut vai tava dzīve parāda, ka tu nesi nekas tāds īpašs. Bet tu stāvi uz saviem apsolījumiem. Tu stāvi uz apsolījumiem. Dievs ir taisns un uzticams. Dievs ir taisns un uzticams. Ja cilvēkam ir kāda vajadzība, pirmais, kas viņam jādara, jāatrod Bībelē. Ko Dievs domā par tavu vajadzību? Un uz to arī stāvēt. Piemēram, mānušas, ka niso nav videla pa neveiksma an dzīva. Piemēram, cilvēkam ir kāda neveiksme dzīvē. Jau kā ļulasi, nesotanāni pareizi. Un viņš saprot, ka kaut kas neiet pareizi. Rodes an Bībeļa, nesot dēl pa nelapu das situācijām ir. Un meklēt Bībelē, ko Dievs runā uz šo situāciju. Un ja tu to atradīsi, tu ar to arī iziesi cauri tam. Ziniet, ko mēs vispirms darām? Palūdz par mani. Man kaut kas tur neveicas. Nu, tad, kad es palūkšu par tevi. Kad es aiziešu, tev vienalga tas būs. Bet tev ir jāatrod, ko saka Bībele par to. Tieši uz šo situāciju. Un tā ir tava gaidīšana. Tu satver to ieroci, tas ir Dieva vārds. Piemēram, kā man var būt tāda neveiksme?
Ty otkéres pierwszą do Mozes. Un tu atver 5. mūzu grāmatu. Otkéram do Mozes. Nu atveriet 5. mūzu grāmatu 28. Do Mozes, 28. nodaļa. 5.28. Dai Penela. Un šeit ir teikts. Un kad tu, peršu pantiņu atver. No 1. panta. Un kad tu klausīdams klausi tā kunga sava Dieva balsi un turēsi visu viņa baušļus, ko es tev šodien pavēlu, tad tas kungs, tavs Dievs, tevi jo augstu cels pār visām zemes tautām. Un pār tevim nāks visas šīs svētības, un tās tev piepildīs. Saidu svētību. Piepildīsies, jo tu būsi klausījis tā kunga sava Dieva balsī. Ne sodaitu medikle, so piepildini pe vai so. Nu, ko šeit jūs ieraudziet? Kas piepildās? Un kāpēc? So? Šunes, so? Tisokeres? Dzirdēt Dieva vārdu. Pukandes? Un paklausīt. Ti togi jāla, nā? Un tad Sigadirna jāla? Ātrāk nenāks. Tik viņu togi jāla? Tik vien tad būs. Ladna so jāla. Labi, kas notiks? Jo tu būsi klausījis tā kunga sava Dieva balsī. Svētīts tu būsi pilsētā. Svētīts tu būsi lauka, uz lauka. Svētīts būs tavs miesas auglis, un svētīts būs tava zemes auglis. Svētīts būs tavu lopu auglis, tavu lielopu un tavu sīklopu pieaugums. Svētīts būs tavs gros, un svētīta būs tava abrā. Svētīts tu būsi iedams, un svētīts tu būsi iziedams. Un tas kungs, tavs Dievs, tas kungs, tavus ienaidniekus, kas vien pret tevi celsies, nonāves tava priekša. Pa vienu ceļu tie pret tevi izies, pa 7 ceļiem tie no tevis bēgs. Un tas kungs pavēles svētībai, ka tā būs ar tevi, tavā kleiti un pie visā, pie kā tu liksi savu roku, un viņš tevi svētis tani zeme, ko tas kungs, tavs Dievs, tev dos. Tas kungs tevi cels sev par svētu tautu, kā viņš tev to ar zvērestu ir apsolījis. Ja tu turēsi tā kunga, sava Dieva, baušļus un staigāsi viņa ceļus, ti dai dūri svētību. Vai tu dai iedikjan? Vai tu šeit ieraudzīji kādu neveiksmi? Tur viss rakstīts, ka tev viss izdosies. Tāds ir Dieva prāts. Bet bija tur viens nosacījums. Ja tu lesa an vēra, ja tu ņemsi vērā viņa vārdu un uzticēsies viņam un rīkosies pēc tā, tad kādēļ? Tādēļ, ka tu atteiksies no šīs zemes lāsta un pieņemsi Dieva patiesību. Tas nozīmē, ka tu vairs nestaigā zem lāsta, bet tu staigā viņa taisnībā. Un viņš saka, nevarēs ienākt sliktas lietas tavā dzīvē. Lai ko tu darītu, tas ienesīs tev svētību. Lai kur tu ietu? Kurā valstī, lai tu būtu? Kaut vai būsi tuksnesī. Tu vienalga būsi svētīts. Tāds ir Dievs. Viņš tuksnesī tev ir izveidos ēdensdārzu. Viņš teica, ja tu dzirdēdams dzirdēsi to un uzticēsies,
Kāda neveiksme. Sairausvalipena. Kāda vai slimība. Vai kaut kādas citas lietas. Dolasis ārē lāstuski sekki. Tās visas ir lāsta sekas. Bet tu gijānās svētība. Bet tu iegāji svētībā. Ti lāstuski penesa čau. Un lāstam tu teiksi čau. Jak čau rūštela preta Šarlate. Tā kā bērns, kad piecēs no rīta. Tārenus. Tipanela pučībeste. Bye, bēr. Un saka, bye, pašu. Un saka uz gultu, bye, guli. Bye, pašu. Haļusa, tu gija nauridoriks, jā. Saprotu, izgāji no tā, tas vairs nav tev. Tu neesi radīts tām lietām. Tu esi radīts Dieva valstībai, priekam un līgsmošanai, lai dzīvotu labi. Un mēs domājam, Jēzus gāja pie krusta, lai es ciestu. Kādēļ viņš gāja pie krusta, lai mēs ciestu? Viņš teica, visu metiet uz maniem. Jā, brīva dori. Esiet brīvi no tā. Dēļ jau lieku tur šuldekri galdovo. Viņš to visu atnesa uz krusta, atdod to. Mēs cieši nāvaši Jēzuski. Es ciešu dēļ Jēzus. Viņš gāja ciest par tevi pie krusta. Tev nav jācieš. Tu to nevari panest, tādēļ viņš gāja pie krusta. Tev ir domāta Bībele, lai kur tu būtu, tu būsi svētīts. Lai kur tu būtu, tu būsi svētīts. Tici un gaidi no viņa. Izcīnī šo gaidīšanas laiku un uzticies. Un tu redzēsi, ka visi lāsti tik salauzti. Un neviens cits tavā vietā tu nespēj izdarīt. Tev ir jāpieņem lēmums. Es staigāšu Kristus ceļu. Es staigāšu viņa ceļu. Un viņa vārds būs man kā autoritāte. Viņa vārds būs autoritāte man. Un ja viņa vārds man nav kā autoritāte, par kādām svētībām tad iet runa? Tad tu tikai Sātanu sakaitināsi pret sevi. Tu nāksi šeit, slavēsi kungu un mīdīsi Sātanu. Un iziesi. Un Sātans teiks, nu panāc šur. Kā tik tu viņa lietas aiztiksi, tad tu esi viņa rokās. Un tad nebrīnies, kā ar tavu dzīvi kaut kas notiek nepareizi. Ziniet, ko Bībele saka? Pirmais. Atdodies Dievam. Otrais. Nostājies pret Sātanu. Un trešais. Un tad viņš bēgs no tevis. Un nav otrādā. Un nav otrādā. Ja tu nenodosies Dievam, tad dod mieru Sātanam. Viņu neuzvarēs. Tu vēl sataisīsi sev lielākas problēmas. Bet ja esi nodevies Dievam, tā ir paklausība un padevība un gaidīšana uz Dievu. Ziniet, Dāvids saka, 40. psalms. Es gaidu uz to kungu, un viņš uzklausa manu saucienus. Viņš noliecas pie manis un izvilka mani kāri no dubļainām dūņām un lika manas kājas uz cietas klints. Žakirbē, tu sanā dubļi, tu esi dubļos, tev ir grūti. Bet Dievs par tevi nav aizmirsis. Viņš nav par tevi aizmirsis. Viņš gaida to dienu, kad teiksi, Dievs tikai tu. Un viņš teiks, viņš izdzirdēja manu saucienus. Viņš mani izrāva no tām dubļainām neveiksmēm, kur man bija visādas problēmas un visādas lietas. Viņš mani no turienes izvilka un lika manas kājas uz cietas klints. Tas ir Jēzus Kristus. Un tālāk ir teikts. Viņš lika jaunu dziesmu, slavas dziesmu. Žakirindui.
Gaidot. Sāredu ciešana, ja tu tikai sam Bībeļas o Dāvidus gijāt. Ja tu redzi, kam Dāvids izgāja cauri. Un viņš teica, Dievs, es gaidu uz tevi, mana palīdzība. Ziniet, tā rakstīts saka. Es vēršu savu skatu uz kalnu, no kā nāk mana palīdzība. Viņš teica, mana palīdzība nāk no mana Dieva. Tas, kurš radīs debesis un zemi. Viņš teica, viņš neļaus manai kājai slīdēt. Viņš turēs mani stipri, jo tas, kas mani sargā, tas nesnauž. Viņš ir nomodā. Viņš ir nomodā. Un atcerieties, kad Jēzus ar mācekļiem, pirms tā krusta, tur bija rakstīts, viņš gāja lūgt Dievu. Un kad atgriezās, viņa mācekļi gulēja. Bet viņu gans bija nomodā. Viņš ir nomodā. Viņš teica, ceļaties. Gars ir labprātīgs, bet miesa vāja. Ceļaties, būs lielas lietas notiks. Saprotiet, ja tu gaidi uz Dievu, tas nāks un darbosies ar tevi. Tas nāks un darbosies ar tevi. Amen. Mums ir vajadzīgs izvēlēties garīgo ceļu un nepieņemt lēmumus steigā, zinot, ka ir ienaidnieks, kas vēlas no patiesā dot tev viltotu. Un ja tu nepārbaudi, vai tas ir no Dieva, tu vari iet nepareizībā. Ko saka Dieva vārds manā situācijā? Pats galvenais. Pats galvenais būt gaidīšanā. Tam tur notika, tā tad man arī drīz būs. Ladna, pēdējo rakstvieta. Labi, pēdējā rakstvieta. Jālada laikus parosik. Laiks ātri skrien. Psalmi. 37. Opa, sai baju rakstīt, tad esi. Štarta pantiņa. 4. pants. Bet da jāmenakā jums da jāketrafi ģapē. Meklē savu prieku sava kungā, tad viņš tev dos pēc kā tava sirds ilgojas. Samuģi, kad iesaustījā. Pats labākais, kas var būt. Bet mekam jums tatu pantiņu. Bet es vēlējos jums nolasīt 7. Esi klusu tā kunga priekšā un gaidi uz viņu. Neesi sašutis, ja kādam laimējas un ir sekmes. Nec arī par vīru, kas dara blēdības. Jau panelā. Nav straucintus, ja tu tikai savāras, kas ir sotā notiek. Viņš saka, neuztraucies, ja tu redzi, ka kādam kaut kas notiek. Tu žakir. Tu gaidi. Piemēram, jāla savā dēlēskos svaidījumus. Piemēram, kad būtu kāds Dieva svaidījums pār draudzē. Un tu kādam redzi, kad jau tas sāk darboties. Un tu zini, ka tev tūlīt arī būs. Tev nevar būt tā, nu redz, viņam ir un man nav. Tu zini, ka tev arī drīz tas būs. Piemēram, viens piemērs. Viens piemērs. Tas bija pagājušo mēnesi. Visiem priekš elektrības deva naudu, cik tur bija, 60 funti. Un kāds teica, es jau dabūju. Un tu nesaki, viņš dabūja, bet man nav. Un tu gaidi katru dienu, vai tev arī nav? Tu zini, ja vienam ir tā, tad visiem dod, tad tūlīt arī man būs. Un tev nav pret viņu nekādu pārmetumu. Tu gaidi savu kārtu, kad tev būs. Un arī viņš to saka. Gaidi. Un ja tu redzi, ka kādam ir, tad arī gaidi, ka tūlīt arī būs tev. Paliec uzticams tajā. Uzticies Dievam tajā.
Tas nāks. Ja tu žakiresa. Ja tu gaidīsi. Tu zalesi. Tu arī saņemsi. Un ziniet, ko saka Bībele? Otrajā nodaļā. Pirmajā nodaļā. Apostoli. Tas ir rakstēts ikdienas. Ikdienas viņi sanāca kopā. Viņiem bija mērķis. Viņi gaidīja. Viņi gaidīja. Viņi gaidīja, kad atnāk svētais kars. Ikdienas, kad sanāca kopā. Tādēļ, ka Jēzus teica, jūs saņemsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzaleme, Samārija, visa Jūdeja un līdz pasaules galam. Zavezo. Saņemt spēku. Dona jālaja kepā. Tas nebūs tāpat vien. Doko na žakirla, jo na žakirla. Tas, kurš negaida, tas arī negaida. Beģinas no žakirla. Bet kurš gaida? Doko pačāla. Kurš tic? Doko pačāla. Bet kurš tic? Tidos ir rakstīt ikdiena. Ikdienas jau mēs ejānas skatānē. Ikdienas viņas sanāca kopā. Samu galvenu mērķi sam viņa dzīva. Jo tas bija pats galvenais vērķis viņu dzīvē. Savu dadīs tu mērķis sam ti dzīves. Kāds ir šodien tavs mērķis tavā dzīvē? Tas nosaka tavu dzīves ritumu. Un tas bija viņu pats galvenais mērķis. Un ziniet, kādēļ? Jo tādēļ, ka Jēzus bija teicis. Un Jēzus vārdi viņiem bija tāpat kā zīmogs. Šodien. Ja tu atver Lūkas evaņģēliju, un tur Jēzus saka, lūdziet, jums tam dod. Vienkārši var do, ja tu, kad tu jālasi zīmogus, ja tev tas vārds būs kā zīmogs, nekas tev nebūs neiespējams. Jo tie bija Jēzus vārdi. Kāda problēma, lai būtu tavā dzīvē, lai kas būtu? Nekas nav lielāks par Dievu. Nekas nav lielāks par Dievu. Tu problēmi na štiti jā, tu siti, te nav pareize. Tu problēmi na štiti jā, ti dzīvāki nākotne. Tās problēmas nevar būt tavas dzīves nākotne. Ti nākotne čiti jā, Jēzus. Tavā nākotne jābūt Jēzus. Dolana no penena ti nākotne. Tās nenosaka tava nākotne. Ti nākotne no penela. Dēv. Tavu nākotni nosaka Dievs. Kāds teiks? Nu, ko tur var padarīt? Neļaujies. Neļaujies, lai tavas nākotnes nosaka tās problēmas. Lai tavu nākotni nosaka Dievs. Tas nozīmē, ka tev ir stipri jāpieķeras viņa vārdam. Materiālu svetus. Saprotiet, šī materiālā pasaule. Ja cilvēks turas pie šī te, jo vienu dienu tas izārtīsies un tev nebūs pie kā turēties. Bet Dievs ir mūžīgs. Bet Dievs ir mūžīgs. Un tur, ja tu ieķeries, kaut vai ja šī visa pasaule sabruks, bet tu paliksi. Tu paliksi. To Bībele saka. Debes un zeme zudīs, bet viņa vārdi nezudīs. Un ja tu turēsies pie viņa vārdi, tas nozīmē, ka tu nepazudīs. Tas nozīmē, ka tu nepazudīs. Un neviens nebūs lielāks noteicējs tavā dzīvē. Jo tavs noteicējs ir Dievs. Un viss notiks pēc viņa vajadzības. Amen. Vienkārši uzticēties un gaidīt. Jo viņa roka nav kļuvusi īsāka. Un arī viņa aus nav aizkritusi. Viņš vēlas.
Ja tu lasi Bībeli un tu redzi, ka viņš visu, cik stipri viņš mīl cilvēkus. Citi saka, es nesaprotu to veco derību, Dievs liekas tik ļauns. Bet es, kad lasu veco derību, un es redzu, ka Dievs ir tur tik labs. Tie cilvēki tur viņu tik pārkaitina daudz, ka viņš ir gatavs viņus tur nokalināt. Bet, kad tikai viens no viņiem saka piedod, un viņš aizmirst visus savas dusmas, un visu aizmirst. Un viņš saka, es vēlos jūs samīļot. Tu viens spēj viens Dievs. Cilvēkam, kad kāds kaut ko nodara ļaunu, viņš to gadiem atceras. Bet Dieva raksturs ir savādāks. Viņš stipri mīl ik katru. Slava Jēzum. Amen. Un šodien mums ir piemiņmīlestība. Un ko saka Dievs? Ka viņš vēlas savienošanos ar mums. Lai viņa dzīvība plūstu mūsos. Ziniet, kādēļ ir svarīgi gatavoties pie tā? Lai nebūtu nekādu korķa priekšā. Dievs necieš ļaunumu. Dievs vēlas, lai tu būtu sagatavots, tīrīts, lai viņš spētu ieliet tevi savu dzīvību. Lai tu darbotos viņa spēkā. Ja nebūs viņa dzīvības, tad būs tikai mūsu spēks. Bībele saka, kādam ir viņa spēks kararati un karazirgi, bet mūsu spēks ir mūsu Dievs. Būt gaidīšana un gaidīt. Es sapņoju par tādu dievkalpojumu, ka mēs vienu dienu būsim pavisam klusi un gaidīsim. Un gaidīsim tik ilgi, kamēr atnāks svētais gars un sāks darboties. Vai tu tici tam? Ka ne ar cilvēka roku, ne ar cilvēka roku, bet pats svētais gars nāks un aizskars cilvēkus. Viņš to vēlas vairāk nekā mēs, bet mums tajā ir jāieiet. Mums tajā ir jāieiet un jāuzticās Dievam. Vienkārši gaidīt. Un viņš atnāks. Pacel savas rokas. Kasnīs mīļā, tu Святой, коснись, коснись, коснись меня, Дух Святой, Дух Святой, Дух Святой, коснись.
Tava brīnišķīgā klātbūtne. Maina visu. Paldies Tev, Jēzus. Par Golgāta krustu. Par Tavām svētām, dārgām asām, kas bija izlietas mūsu dēļ. Mēs Tev pateicamies. Dārgo Jēzu. Paldies Tev. Vienmēr, lai mūsu sirdis Tev ir pateicīgs. Gods un slava Tev. Gods un slava Tev, Jēzu. Gods un slava Tev, Jēzu. Mēs atveram savas sirdis un mēs lūdzam. Svētais Gars pieskaries. Lai būtu izmaiņas mūsu sirdīs. Lai mūsu sirdis pazītu Tavu balsi. Un lai visa iekšpuse pazītu Tavu klātumu. Lai viss, kas ir iekšā mūsos, atnes Tev slavu. Esam radīti, lai slavētu Tevi. Esam radīti pielūgt Tevi, jo Tu esi cienīts. Saņemt visu slavu un godu. Jo Tu biji, Tu esi un būsi mūžīgi. Un nekas nemainās. Tu paliec tās pēc Dievs. Tas pats svētais Dievs. Paldies Tev, Jēzu. Mēs godājam Tevi. Un slavējam Tevi. Pāvils rakstīja. Jo no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīju, ka tas kungs tanī naktī, tas taka nodots, ņēma maizi, pateicas pārvalza un sacīja, ņemiet ēdiet. Vienkārši teica, ņemiet un ēdiet. Ņemiet un ēdiet. Jo to je selesky miesa. Tā ir viņa miesa. Sobašmeņa si bija. Kas bija dota mūsu dēļ. Ņēma maizi, pateicas pārvalza.
pacelsim rokas un pateiksimies. Mēs pateicamies Tev, Jēzu, ko Tu izdarīji pie krusta. Tu biji ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ saprīt. Mūsu sods bija uzlikts Tev mums par atpestīšanu un Tavās brūcēs esam dziedināti. Paldies Tev, Jēzu, ka Tu pats gāji pie krusta, ka Te neviens Tev iespēja. Tādēļ, ka bija vadīts no mīlestību, Tu tik stipri mūs iemīli, ka gāji pie krusta mūsu dēļ, ļāvi pienagot sevi, un lai liktu ēkšķi kroni Tavā galvā. Paldies Tev, Jēzu, par visu, ko esi darījis. Tavs vārds saka, Tu nesi mūsu grēkus, pie savā miesā pie stava, lai mēs mirtu grēkiem un dzīvotu taisnībā. Tavās brūcēs esam dziedināti. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu, ka Tu biji pienagots mūsu pārkāpumu dēļ. Paldies Tev, Jēzu, ka Tu to izdarīji, lai mums būtu nākotne. Paldies Tev, Jēzu, nākotne Tevī, lai mums būtu mūžīgā dzīve. Paldies Tev, lai mēs pavadītu mūžīgu ar Tevi. Paldies Tev, ka Tu mūs esi izvēlēts. Tu aicināji mūs, un mēs piederam Tev.
dārgām asinīm. Si me nesam atkinle, ne rupesa, ne sauna, ka mēs nesam atpirkti ne ar sudrabu un zeltu. Bet svētā dārgā nevainojamā. Bet ar tavām svētām dārgām nevainojamām asinīm. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Si tu zapleskeļam pērdi cena. Ka tu samaksāji pilnu cenu. Pērdi cena vaš meni. Pilnu cenu so par mums. Jau vas glābt. Lai mēs būtu glābti. So mēs jau vas nomorti. Lai mēs būtu nomaskāti. Attaisnota. Un taisnota. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Me pupai nasame Tuka. Mēs Tev pateicamies. Vaš cāru dolsu Tu vikam. Par visu, ko esi izdarījis. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Ka tik vien caur Tavām svētām dārgām asinīm. Esam glābti. Esam glābti. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Citruhti svētā dārgā artā. Ka caur Tavām svētām asinīm. Mums ir dota jauna derība. Mēs ir glābšana. Mums ir glābšana. Mēs ir mūžīga dzīvība. Mums ir mūžīgā dzīvība. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Citu glābi. Ka Tu glābi mums. Paldies Tev. Paldies Tev, Jēzu. Милостью Твоей полна вся земля, милостью Твоей полна жизнь моя, милость свою Ты превознес над судом, возлюбил меня и вел свой. Paldies Tev, dārgais Jēzus. Paldies Tev, dārgā glābē. Paldies Tev, dārgā glābē. Par glābšanu un pestīšanu. Par glābšanu un pestīšanu. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu. Ka mēs varam būt laimīgi. Piederēt Tev. Tādēļ, ka cena bija liela. Cena bija liela. Paldies Tev, Jēzu. Tas ir svēta, dārgā, nevainojama rata. Tās bija Tavas svētās nevainīgās asinis. Mēs Tev pateicamies.
ka šodien mēs varam caur tavu nopelnu stāvēt pie tava troņa un godāt tevi, kungs. Ka šodien mums ir droša pieeja pie tava žēlastības troņa. Mēs šodien godinām un slavējam tevi. Tādēļ, ka tu devi mums tādu privilēģi. Un tā nebija mūsu spējas, bet tā ir tava žēlastība. Tā ir tava žēlastība, ka mēs šodien varam stāvēt Izraēla Dieva priekšā, kas radīs debesis un zemi, kas veidoja visu redzamo un neredzamu. Tik viens īsts paties Dievs. Paldies Tev, ka Tu mums devi tādu brīnišķīgo iespēju. Mēs godājam Tevi, kungs. Un Tu vēlies šodien svaidīt mums. Esam šodien šeit, lai saņemtu no Tevis svaidījumu. Lai staigātu zem Tava svaidījumu. Lai staigātu tajā. Jo mēs bez Tevis nenieka nespējam. Bez Tevis mēs nekā nevaram izdarīt. Ja mēs kaut ko daram bez Tevis, tad esam negudri. Mums ir vajadzīgs, lai Tavs spēks mūs pavada. Un esam šodien šeit, lai būtu svaidīti no Tevis. Esam šodien šeit, lai saņemtu no Tevis svaidījumu. Un lai staigātu Tavā slavā, Tavā godībā. Es paceļu savas rokas un es lūdzu par draudzi, lai Tu svētītu ikatru, lai Tavs svaidījums nonāktu pāri katram, uz to kalpošanu, uz to darbu, ko viņš dara. Svaidies kalpošanai, svaidījums kalpošanai un meklēšanai, ko tas meklē. Svaidījums gaidīšanai. Visās sfērās. Tu pazīsti katra sirdi. Tu zini katra attiecības. Es Tevi lūdzu, lai Tu dotu tādu svaidību. Jēzus Kristus varenajā vārdā. Tieši tagad, lai nonāktu pār viņu. Lai mēs varētu darboties ar Tavām evaņģēlijas darbiem. Lai notiktu zīmes un brīnumi. Paldies Tev, Jēzus, par Tavu žēlastību. Mēs vēlamies staigāt Tavā klātbūtnē. Mēs vēlamies staigāt Tavā klātbūtnē. Un visu, ko sāksim darīt, tur būs veiksme. Tur būs veiksme. Paldies Tev, kungs. Mēs Tev pateicam. Halleluja. Slava Jēzus. Slava Jēzu. Dievs ir labs. Dievs vēlas kaut ko darīt ar Tevi. Esi gaidīšanā un gaidi no viņa. Un pacelsim savas rokas un lūksim par šiem cilvēkiem. Dārgais Jēzu Kristu. Mēs liekam viņus Tavās rokās. Visi svaidītie lūdz par viņu. Visi svaidītie pacel savas rokas. Tos, kurus Tu šodien svaidīji. Visi lūdzu par šiem cilvēkiem. Dārgo Jēzu Kristu. Mēs pateicamies Tev, lai Tu pieskaries pie viņiem tieši tagad. Lai notiktu zīmes un brīnumi viņam dzīvē. Dievs, lai notiktu. Dovas, so da si rakstetu. A Jēzus Kristus, kun
nome mangasa. Dievs, kā name notika sāru, varena lietām, lai viņi dzīve modeli. Tu ģine sāru, tu ģine sakunes, pieskari tu tan Jēzus Kristus, ku varenu lau. Atjān atrisinājumus, lai viņi dzīve. Sabi tu labi jau pagodināt. O, modeli pieskarintu. Pieskaries, kungs. Īpašā veidā. Jēzus Kristus, ko lau. Jēzus Kristus varenajā vārdā. Amen. Halleluja. Slava Jēzus. Slava Jēzu. Tēvs ir laču. Dievs ir labs. Virkirģa. Nabrāzien. Izturēja un nenosala. Saldai hačkirpus ir tu nimāna šķietu finesta. Cik šeit ir kāds.